Sveiki, ģenēlais ģēnij. Priecājos par to, ka mēs atkal būsim kopā, ja tu piedalīsies dzīves elpas vasaras nometnē. Jubilējas nometne piektā jau pēc kārtas atkal savādāka, atkal tava iespēja izaugt šoreiz apzinātībā. Un tajā, ko tas nozīmē tavā dzīvē un kā tu to varēsi pielietot, lai izmantotu pēc tam ikdienā aizbraucot mājās, kad nometne būs beigusies. Un tas, protams, būs ciguns no rīta, pastaiga meditācija saulēktā. Tava iespēja atkal drusciņu pārkāpt pāri savam, es nevaru, man nāk miegs, es gribu gulēt, man ir grūti, man ir apnicis. Mēs dodam tev šo iespēju dažādos veidos iepazīt sevi, pārprogrammēt savas pārliecības, meditēt kopā ar visiem, lai saprastu, kurā brīdī tu atkal ieslēdz savas vecās plates, kuras liek tev darīt pa vecam, un kā to pārslēgt uz to, ka tu zini, kā atkal sākt darīt savādāk. Un tad, kad tu to izdarīsi vienreiz, tad tu to varēsi izdarīt atkal un atkal savā dzīvē, atkārtoti tādā veidā caur šo apzinātību, ieviešot jaunas personības iezīmes, kas ļaus tev iegūt jaunu personisko realitāti, tātad citu tavu veselību, citas tavas attiecības un citu tavu labklājības līmeni. Un to visu mēs darīsim kopā. Un es jau tagad priecājos un pateicos par taviem panākumiem, kādus tu gūsi šajā nometnē un pēc tam visā savā dzīvē. Lai mums lieliski diena, atā! Thank you.